SMS Kredit LV futbola virslīgas 24. Kārtas vārtu top sadarbībā ar specializēto futbola preču veikalu BOL. Iesāk Mantas Savēnas no Rīgas Daugavas. Pēc centriem sodlaukumā viņš uzreiz ar labu spēcīgu sitienu ieraida bumbu Ilūkstis vārtos. Tie bija pirmie no kopumā 7 vārtiem, kurus Rīgas Daugava guva šajā spēlē. Turpinām ar to pašu spēli un vēl vien lietuviešu leģionāra Povila Lukša vārtiem. Pirms ļoti precīzi saspēle, Ilūkstis aizsardzība tiek veiksmīgi pārvarēta un tā rezultātā Lukšim tikai jāieraida bumba garām pretinieku aizsargām. Un tagad pārceļamies uz Ventspili. Tur šoreiz ar skaistiem vārtiem spīdēja un pirmo reizi mūsu stopā tika Visvaldis Ignatāns. Vēl 2. Minūtē Ignatāns nodemonstrē savu meistarību ar nevainojumu precīzi izpildītu sodu sitienu. Savukārt spēles noslēgumā atkal Visvaldis un atkal nodemonstrē savu tālsitienu meistarību. Viņš saņem bumbu, notēmē un ielidina to vārtu tīklā. Uzvar 24. Kārtas topā Jūrmalas spēlētājs Pāvels Orlovs. Pāvels pašaizliedzīgi nospēlē un efektīgā lēcienā ar galvu raida bumbu vārtu tīklā. Epizodē viņš gan būs nelielu savainojumu, bet toties izcīna uzvaru 24. Kārtas topā. Vārtu top sadarbībā specializēto futbola preču veikalu BOL līdz 25. Kārtas.